Re, viss ēters ir te! Bet mēs vēl turpināsim rīt panorāmu ar kādu citu muzikālu jaudu. Viena no atraktīvākajām bruņoto spēku štāba orķestra brigādē. Mums pievienojas šobrīd un dodam vārdu Ilzei. Viņiem ir kopā. Ilze. Sveika, Ilze. Labrīt, jā. Jūs jau noteikti pamanat, ka man aiz muguras pulcējas krietnes pulciņš mūziķu. Jā, proti, Nacionālo bruņoto spēku štāba orķestra estrādes ansamblis un arī vokālās grupas kukaiņi solisti šorīt Latvijas televīzijā. Labrīt! Labrīt! Vispirms izjautāšu Nacionālo bruņoto spēku štāba orķestra priekšnieku, kapteiņu leitnantu Gunti Kumačevsku, tāpat arī orķestra solistu, seržantu un arī orķestra estrādes ansambļa vadītāju Kasparu Orehovu. Labrīt, kungi! Labrīt! Jāsaka, ka līdz šim tātad ansambļa repertoārā ir bijis gan Latvijā jau labi pazīstamu mūziķu, kompozīcijas, tāpat arī pašu radīti oriģināli darbi, kas pamudināja radīt šo mūzikas albumu, kas, kā izrādās, ansamblim ir pirmais. Kaspar? Labrīt. Šo albumu mums pamudināja, tātad bija ideja uztaisīt albumu, radīt albumu priekš ģimenēm un priekš bērniem. Sākotnēji bija doma tikai jaunajiem tātad karavīru ģimenēm, dāvināšu albumu kā tieši priekš armijas ģimenēm un bērniem, bet nu jau mēs esam izauguši un tā esam piesaistījuši kukaiņus, un tas ir tāds kā veltījums visām Latvijas ģimenēm. Un mēs viņu varam pasniegt mūsu koncertos kā dāvanas un tā. Pavisam drīz tātad ir gaidāms arī albuma prezentācijas koncerts. Gunti, pastāstiet, kāds ir bijis ceļš pirmkārt līdz mūzikas albuma ierakstīšanai un arī līdz koncertu uzvedumam? Jā. Nu, jāsaka tā, ka albums ir tiešām tapis šo pāris gadu grūtību periodā, jā, ko izbaudīja ne tikai mūsu valsts, bet visa Latvija, visa pasaule. Bet jāsaka, ka mūziķi un orķestris godam, un paldies bērniem, ir godam ar šo pienākumu tikuši galā, un rezultāti tiešām es aicinu arī visus televīzijas skatītājus, jūs varēsiet redzēt šajā piekdienā koncertā. Manuprāt, rezultāts ir ļoti dzīvespriecīgs, iedvesmojošs, tā kā visus gaidam piekdien 7. Vakarā VF Kultūras pilī. Jā, albuma veidošanā tātad piedalījusies vokālā grupa Kukaiņi, kas šorīt jau te ir pulcējušies kuplā skaitā, bet ne tikai, arī Salacgrīvas mākslas skolas audzēkņi ir savu artavu devuši albuma veidošanā. Pastāstiet par to! Nu, jāsaka, tā ir tiešām lieliska sadarbība ne tikai ar mums tūmā esošajiem bērniem vai māksliniekiem, bet arī ar pārējiem māksliniekiem Latvijā. Šeit jāsaka, paldies ir orķestra un ansambļa solistam Klāvam Borasdinam, kurš ir Salacgrīvas iedzīvotājs un šīs skolas absolvents. Un tik tiešām mākslas skolas audzēkņa zīmējumi tika izmantoti šī diska radīšanā, šī diska dizainā, kā arī kā pateicību skolotājiem un bērniem šie zīmējumi, mazo mākslinieku mākslas darbi tiks arī rādīt koncertu laikā uz ekrāna. Jā, Kaspar, tātad piekdien ir gaidāms mūzikas albuma prezentācijas koncerts, bet kādu kompozīciju dzirdēsim šorīt? Šorīt mums ir ļoti paveicies, ka mums, pie mums diena tāds komponists un pianists Sergejs Austis Univers, kurš ir radījis kompozīciju Kaktus. Oh, tad būs tāds visai durstīgs un ass priekšnesums. Būs dzīvespriecīgs tās par kaktusu. Jā, nu tad šobrīd pajautāšu arī mazajiem solistiem, kukaiņiem, kāds šorīt noskaņojums un vai tā dziesma Kaktus tiešām ir tik durstīga vai nē? Kurš būs drosmīgākais, kurš runās? Saki? Šī dziesma patiešām ir ļoti adatāina un viņa ir tāda ļoti dzīva un priecīga dziesma. Paldies par ziņu un pārējiem šķiet tāpat? Jā. Jā. Nu tad klausīsimies, kā tā kaktusa dziesma skan jūsu izpildījumā. Lūdzu! Kaktus, mans skaistais mīļais kaktus, kaktus ir tu tik man.
Paldies par šī rīta priekšnesumu, lai skanīgs koncerts šo